Tas, protams, nav noslēpums, ka mums virzoties pusmūžām 45, 50, 60 vēlāk. Mums būtu jāēd mazāk, jo mēs kustamies mazāk. Mums patiesībā nepieciešams ir daudz mazāk ēdienu. Bet tas nevienmēr notiek. Un runājot par mazāk ēdienu un retāku ēdienu uzņemšanu, mūsu ilgmūžības rupori, pasaules ilgmūžības rupori, Tils YouTube var paskatīties, runā par to, ka samazināt arī ēšanas biežumu, tikai samazināt ēšanas daudzumu. Tātad, jo retāk un mazāk mēs ēdam, jo ilgāk mēs dzīvosim. Teorijā tas viss ir skaisti, bet patiesībā visdrīzāk ēšana ir bauda un ēšana ir prieks. Bet ir vēl viena lieta, ka tam ir daļa, tajā ir noteikti liela daļa patiesības. Jo galu galā mēs vairs neesam tik aktīvas, vismaz es neesmu tik aktīva. Maziem bērniem pakaļ man nav jāskrien. Lielākā daļa manas darba dienas paiet pie datora, un tad tas ir sēdot, un kaloriju daudzums patērēts tiek maz. Līdz ar to arī muskuļu masai samazinoties, mēs saprotam, ka mums vajadzētu ēst mazāk. Bet tātad, kā tu esi pamanījusi, es šobrīd savā kā neapēst stresu brendā, ja pieejā, esmu integrējusi programmu, uztura bagātinātāju programmu, MetaPower sistēma, kuras mērķis ir mūsu vielmaiņas veselības nodrošināšana un mūsu ilgmūžība, jeb bioloģiskās novecošanās palēnināšana. Un tas efekts man pašai lietojot šos produktus, un arī manām meitenēm lietojot šos produktus, ir tas, ka patiešām samazinās ne tikai kāra pēc cukura, bet samazinās arī porcijas lielums. Samazinās porcijas lielums un rodās vēlme ēst to, ko mēs saucam par veselīgāku ēdienu. Bet tas, ko es galvenais gribēju šodien uzsvērt šajā runā, ir šī samazinātā porcija. Jo, ja ēst gribās mazāk un retāk lietojot šos produktus, tad porcijai, tam ēdienam, kas sastāda veido šo ēdienu, ko mēs apēdam, ir jābūt ar uzturvielām bagātam. Tātad tās manas pārdomas bija, ka patiesībā šis MetaPower produktu kopums mums palīdz arī izdarīt apzinātākas un citādus uztura izvēles. Jo mēs tā kā spējam vairāk ieklausīties sevi un saprotot, ka tā porcija vajadzīgā ir neliela, jo vienkārši neprasās vairāk, tad mēs esam vedinātas, aicinātas vai spiestas piedomāt, kas tad nonāk manā porcijā. Kādas lietas, kas tad ir tas, ko es apēdu. Tad un sāk gribēties reāli uzturvielām bagātus ēdienus.